Otrajos Ziemassvētkos tika pasniegtas Latvijas lepenuma balvas akciju, kuras laikā tiek meklēti, atrasti un godināti cilvēki, kas dara vairāk nekā kāds no viņiem gaida vai prasa. Laikraksts Diena un TV3 rīko jau 13. Gadu. Apbalvojumu Latvijas lepnums 2016 saņēma 10 sirsnīgi, izpalīdzīgi un drosmīgi cilvēki. Viņu vidū arī traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris, dakteris, kurš šā gada vasarā Jēkabpilī īstenoja unikālu labdarības akciju, kuras laikā bez maksas tika konsultēti vairāk nekā 300 pacienti, kā arī tika veikta 21 bezmaksas operācija. Ideju par šādu akciju Kaspars guva Indijā, redzot situāciju Latvijā, kad daudziem jāgaida garās rindās vai jāmaksā lielas summas, lai saņemtu medicīnas pakalpojumus, Kaspars nespēja neko nedarīt. Tādēļ ar pašvaldības ziedotāju, kā arī Jēkabpils reģionālās slimnīcas vadības un personāla palīdzību, noorganizēja Latvijā vēl nebijušu akciju, kuras laikā ārstu un medicīnas personāla komanda deva iespēju Jēkabpilī un apkārtējos novados dzīvojošajiem pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti un politiski represētajiem saņemt tik ļoti nepieciešamo palīdzību. Apbalvojumu Latvijas lepnums 2016 Kaspars Ūdris saņēma nominācijā vairāk nekā prasa pienākums, un šo balvu, zelta ābeles statuēti, viņam pasniedza cilvēks, kurš zina, cik svarīgi ir laicīgi saņemt ārstu palīdzību – Mārtiņš Oliņš. Arī Mārtiņš ir Latvijas lepnums. Viņš apbalvojumu saņēma 2014. Gadā nominācijā caur ērkšķiem uz zvaigznēm. Kaspars Ūdris, saņemot balvu, uzsvēra, ka nomināciju būtu pelnījis ik viens, kurš deva savu ieguldījumu labdarības akcijā, jo šādu pasākumu bez apkārtējo cilvēku atbalstu un palīdzības nebūtu bijis iespējams īstenot.